Čau, te Patriša. Kā zināms, tad agronomijas nozaru ir ļoti daudz, tieši tāpēc šodien sūtīšu savus draugus uz lauksaimniecības uzņēmumu Uzvara lauks pie agronoma Riharda Berķa. Viņš mācījies vienā no Rīgas centra vidusskolām ar mūzikas novirzienu, tomēr izvēlējās laukkopības agronoma profesiju. Par to viņš mums izstāstīs un arī visu parādīs vairāk. Bet es tikmēr došos noskaidrot, kas ir augu aizsardzības līdzekļi un kāpēc tie ir nepieciešami lauksaimniecībā. Vai jūs esat padomājuši par to, cik lielu lomu mūsu dzīvē spēlē augi? Tie mūs padzirda, paēdina, izgulda un vēl, bet svarīgākais – tie ražo skābekli un mēs to elpojam. Bet cilvēki, kuri mīl augkopību, prot rūpēties par augiem un it kā saprotos, saka, ka viņus dēvējot par zaļajiem pirkstiņiem. Tāpēc mēs atrodamies Amburgas pusē un tuliņ aprunāsimies ar Leldi un Kasparu, lai noskaidrotu visu par augu aizsardzību. Faktiski auga aizsardzība ir ļoti aktuāla tēma jau patiesībā gadu simtus. Un šobrīd, kad lielveikalu plaukti vienmēr ir pilni, ir grūti iedomāties, ka krietni laiku atpakaļ kāda masveidīga kaitēkļa savairošanās vai slimības savairošanās varēja izraisīt nopietnu problēmu ar pārtikas nodrošinājumu, jo ir savairojušies masveidā kaitēkļa vai slimības. Un tāpēc auga aizsardzība ir ļoti nozīmīgs pasākums. Šodien mēs apskatām vienu no daudzajiem mūsu izmēģinājumiem. Katru gadu mums ir skaits mainās, bet tā vidēja, es teiktu, mazliet vairāk kā 200 šādi te izmēģinājumi. Un mēs pārbaudām dažādas auga aizsardzības līdzekļus dažādos kultūra augos diezgan lielā Latvijas teritorijā. Kāds izskatās tas darba process, teiksim, sezoniāli, gada griezumā? Mēs esam ciešā saskaņā ar dabu. Ziema mums ir mazliet klusāks un mierīgāks periods, un tad, kad daba mostās, kultūra augi mostās arī kaitēkļi un slimības, sākam ierobežot, sākam iekārtot izmēģinājumus, veicam augu aizsardzības pasākumus, un vasaras vidū apmēram sākam redzēt pirmos rezultātus un varam novērtēt augu aizsardzības pasākumu efektivitāti. Nu, un tad nāk rudens, ražas laiks. Tad mēs arī nomēram, cik kurš no pasākumiem ir bijis efektīvs. Pēc ražas nāk rezultāta apkopošana, tad mēs sēžamies pie datoriem un apkopojam to, ko esam novērojuši un uzskaitījuši sezonas laikā. Atļauts lietot ir tikai efektīvus un videi patērētājiem un arī kultūra augam drošus līdzekļus. Tam seko līdzi gan paši auga aizsardzības līdzekļu ražotāji, gan uzraugošās institūcijas un arī lauksaimnieki. Viena lieta ir tas, lai tas produkts būtu efektīvs, gan pret to nezāli, gan kaitēkli, gan arī lauksaimniekam ļoti būtisks ir tās izmaksas. Un šeit mēs arī lielā mērā noskaidrojam ne tikai to efektivitāti, meklējam risinājumus, bet iespējams meklējam efektīvākos risinājumus. Ja ir iespējams lietot mazāku līdzekļu devu, tad to mēs šeit varam noskaidrot. Ja ir iespējams līdzekli lietot piemērotākā laikā un tā kā iegūt labāku efektivitāti, rezultātā lietot mazāku auga aizsardzības līdzekli, tad arī to mēs šeit varam noskaidrot. Labi, mēs atrodamies, kur precīzi un ko mēs tad šeit apskatīsim, ko mēs darīsim. Mēs pat labāk atrodamies ziemskvieša sējumā un mēs atrodamies pie herbicīdu efektivitātes pārbaudes izmēģinājuma. Tas izmēģinājums ir izkārtots 4 atkārtojumos un katrā lauciņā tiek pārbaudīti dažādi herbicīdi un to efektivitāti uz nezālēm. Un starp šiem lauciņiem atrodas arī kontroles, kur netiek veikta nezāļu ierobežošana. Un mēs tālāk dosimies uz šīm te kontrolēm un veiksim uzskaits. Tad mēs tagad dodamies uz kontroles lauciņu
Un jau tagad var redzēt, ka tas ir pilns ar nezālēm, jo tāda tur nav veikta nekāda ierobežošana, un nezāles tur ir pārņēmušas visu kultūraugu. Mēs izmantosim šādus uzskaits rāmīšus, mēs viņu liksim kontrolas lauciņā un uzskaitīsim tur nezāļu sugas. Redzi, tātad šis ir viss lauciņš, un kā redzi, kāds var jautāt, kāpēc nepieciešama nezāļu ierobežošana. Šeit mēs ļoti skaisti varam redzēt, kas notiek, ja mēs neko nedarītu. Mamu, izrādās tavas mīļās rudzupuķis ir nezāles, ha? Jā, redzi, kā tu jau atpazini. Ja mēs šo visu lauciņu iedomājamies 100%, kā 100%, kā tev liekas, cik lielu procentuālo daļu aizņemt rudzupuķi no šīta lauciņa? Nedaudz mazāk kā puse. Malacis. Aptuveni kādu 45% varētu būt, vai ne? Tev ļoti labi sanāk. Es gribēju teikt 43, bet mazāk. Aptuveni. Mēs liekam trīs vietās kontrolas lauciņā šo te rāmīti, un mēs uzskaitām visas tur sastopamās nezāļu sugas. Tagad rudzupuķi. Cik daudz mēs to rudzupuķi te varam saskaitīt? Un viņas arī ļoti zarojas, tās rudzupuķis varētu sākotnēji šķist, ka te ir ārprātīgi daudz tās rudzupuķis. Jā, tur tā lieta. Un šeit sanāk, ka šeit ir divas rudzupuķes, un tagad tev ir līniāls. Man ir jāmēra kādā variantā, šitā? Jā, tieši tā taisni. Un cik tev tur sanāk? Un tas sanāk, nu, kaut kādi, teiksim, 105. Tu nosauci nezāļu sugu, skaitu, attīstību stadiju un garumu. Šādi mēs uzskaitam visas sastopamās nezāļu sugas. Pēc kontrolas mēs varam spriest pārējo produktu efektivitāti. Nu, kā piemēram, tu redzi, šeit ir pilns ar nezālēm, un šeit paskaties tālāk, tīri vizuāli no tāluma apskatoties. Tur ir lietoti dažādi herbicīdi, un kā redzi, jau no tāluma skatoties, tā efektivitāte ir augsta. Kopumā mēs iegūstam datus par to, kurš produkts un kādā devā ir efektīvākais uz konkrētām nezāļu sugām. Un tālāk mēs jau varam spriest, kuru devu būtu tā labākā, lai tālāk varētu arī reģistrēt tirdzniecībā Latvijā, Latvijas apstākļos. Nu, tas mūsu pienesums tajā kopējā bildē plašākā mērogā ir tas, ka mēs strādājam tieši vietējos apstākļos, tieši vietējos zemnieku laukos. Un ir pārliecība, ka šie te produkti, risinājumi, kas varbūt nāk no ārvalstīm, ir pārbaudīti te pie mums, mūsu reālajos apstākļos. Faktiski šāds te viens izmēģinājums ir tikai neliela daļa no daudziem, daudziem izmēģinājumiem, kas tiek atkārtot kā minimums 3 gadus pēc kārtas. Strādājam mēs, es gribētu teikt, ka gandrīz visā Latvijas teritorijā, jo mums ir izmēģinājumi, daži gan Ventspils pusē ir šis tas Siguldā, un protams, Zemgala maizes klētis, te mēs ļoti aktīvi darbojamies. Nu tāpat jā, mēs arī strādājam ne tikai šādos kviešu un rapšu laukos, bet mums ir arī izmēģinājumi augļu dārzos, zemenēs, kāpostos, arī garšīgākos kultūraugos. Kartupeļu, kukurūza, šogad arī saulespuķēs izmēģinājumu veicam. Lielākoties pie mums strādā ar agronomu izglītību cilvēki. Bet ir arī, jā, ir arī no profesionālajām skolām. Un, kā es jau teicu, vasarā, kā pirmā darba pieredze, kā iespēja iepazīt nozari, tā ir arī daudziem studentiem, kas nav saistīti ar lauksaimniecību, un pat skolēni ir atsevišķi pie mums. Reizēm ir tā, ka mūsu tā kapacitāte mazliet ierobežo mūsu, un ja mums būtu vēl vairāk jaunu enerģisku un kvalificētu speciālistu, mēs varētu strādāt vēl vairāk un paveikt. Tā kā tā pieredze, jā, ir ļoti plaša, un arī tā geogrāfija tāpēc ir plaša, ka mēs esam ļoti elastīgi un strādājam ar dažādiem kultūraugiem, ar dažādiem augu aizsardzības līdzekļiem un risinājumiem. Tad es esmu Rihards, man ir 26 gadi,
Un es strādāju saimniecībā Sijā uzvedu lauks, kā agronoms ar specializāciju laukkopībā. Tad manos pienākumos jau pašā sākumā ietilps plānošana. Mums jāplāno, kā mēs veidosim šo augu maiņu, kas kurā laukā augs. Tālāk mums jāplāno, kāda veida auga aizsardzības pasākumus mēs veiksim, kāda veida mēslošanas pasākumus mēs veiksim. Attiecīgi no tā mēs varam saprast, kāda būs šī tekošā gada gaita. Protams, katrs gads ir ļoti atšķirīgs. Mums ir jāpielāgojas laikapstākļiem, mums jāpielāgojas dažādiem apkārtējās vides faktoriem, kas var ietekmēt šo augu attīstību un augšanu. Bet tieši tādēļ ir agronoms, kas šo visu spēj apkopot, sakārtot un ievirzīt saimniecībai labvēlīgā tādā kā gultnē. Tātad pirms sēklas sēšanas mums jāsagatavo šī augsne un parasti to mēs darām ar disku kultivatoriem. Tas savā ziņā arī palīdz ierobežot nezāles, kas nozīmē, ka mēs samazinām dažādu auga aizsardzības līdzekļu nepieciešamību un veidojam šo pareizo, jau varētu teikt, iestrādi sēklas gultnes sagatavošanai. Attiecīgi tālāk mēs rēķinām, kāda ir visējas norma. Jo atkarībā no laikapstākļiem, atkarībā no gada, atkarībā no šķirnes, šīs izsējas normas nedaudz var mainīties. Ziemas kviešiem tie varētu būt apmēram 450 līdz 550 dīkstoši augi uz kvadrātmetru. No šī brīža, kad mēs esam sarēķinājuši šo izsējas normu, mēs veicam sēšanu. Un atkal ir ļoti svarīgi sēšanu veikt optimālā laikā. Tad, kad šis ir izdarīts, tad mēs tālāk jau varam braukt pa laukiem, skatīties un vērtēt, kā notiek šo augu dīkšana, kurā vietā varbūt ir kaut kādas problēmu zonas. Un, protams, tad iestājas šis ziemas periods, kas īstenībā lauksaimniecībā varētu teikt, ka ir tāds klusais periods. Attiecīgi tie, kas ir uzņēmumi mehanizatori, tie nodarbojas ar tehnikas remontiem, kaut kādām apkopēm, sāk gatavot tehniku, varētu teikt, nākamajai sezonai. Un tajā brīdī, kad pienāk pavasaris, notiek šo augu mēslošana, kas tālāk ir nepieciešami, lai iedotu nepieciešamos barības elementus auga veģitācijas tā kā veiksmīgai noritēšanai. Pēc visiem šiem auga aizsardzības pasākumiem mēs gaidām šo brīdi, kad augs ir sasniedzis šo dzeltenu gatavību un mēs varētu sākt ražas novākšanu. Pie plānošanas mēs esam ņēmuši vērā to, lai dažādos laukos būtu iesēts dažādas šķirnes ar dažādiem šiem veģitācijas periodu ilgumiem. Ko tas nozīmē mums? Ka visi augi nenogatavosies vienlaicīgi, bet šie lauki nogatavosies pakāpeniski. Un tajā brīdī, kad mēs šo ražu novācam no lauka, tad attiecīgi mēs vedam uz kalti. Mums ir viena kalta, kas ir tieši ražošanas vajadzībām, un viena kalta, kas ir sēklas sagatavošanas vajadzībām. Kaltē notiek arī paraugu noņemšana, jo mēs varam sākt šķirot, pieņemsim, pa kvalitātēm šos graudus. Mēs strādājam īstenībā ar tādiem Latvijas lielākajiem sēklu tirgotājiem. Mēs priekš viņiem gatavojam sēklu, un tas arī mums kā uzņēmumam un attiecīgi agronomam uzliek tādu papildus atbildību, ka visam ir jābūt pareizi un visam jābūt sakārtotam. Nu jā, un tajā brīdī, kad mēs esam šos graudus nogādājuši līdz uzglabāšanas mucām, mūsu darbs kā agronomam arī ir pabeigts. Visu laiku es dzīvoju, esmu mācījies Rīgā. Es pats pabeidzu Rīgas 6. Vidusskolu un attiecīgi pēc tam es sapratu to, ka vienmēr man ir patikusi bioloģija, vienmēr man ir interesējuši tāda veida priekšmeti. Es iestājos Latvijas Lauksaimniecības universitātē, pabeidzu bakalauru, pabeidzu maģistru, tad iegūju maģistra grādu un šobrīd jau studēju tālāk doktora studiju programmā. Jo īstenībā ir profesionālās izglītības iestādes un attiecīgi tur arī jau var iegūt šos pamatus, pamatzināšanas no agronoma profesijā. Var attiecīgi arī iet un mācīties, pieņemsim, pa mehanizatoru, var jau iegūt pamatzināšanas inženierzinātnēs un tā tālāk. Tas viss arī, šīs visas profesijas arī ir nepieciešamas lauksaimniecībā. Viennozīmīgi agronoms tā ir ļoti īstenībā atbildīga profesija un tieši tādēļ arī šis atalgojums vienmēr agronomam ir pienācīgs, lai jauniešiem būtu interesanti iet un strādāt un darboties. Bet ir jāsaprot tas, ka šajā profesijā arī cilvēkam ir jāuzņem šī atbildība, jo principā visa saimniecība, visas saimniecības tā kā konkrētā gada finanses
nu, savā ziņā balstās to, kā agronoms strādā. Ja agronoms pieļaus kļūdu, ja ražas samazinājums būs pa kādiem kaut 20%, arī saimniecības ienākums uzreiz samazināsies ļoti būtiski. Tā kā šis ir tas brīdis, kad jā, agronoms var pelnīt labi, bet vienīgais ir jābūt atbildīgam, jābūt zinošam un jāspēj arī uzņemties vadību. Un kas mums Latvijā ir no tādiem resursiem lauksaimniecību un mežsaimniecību. Un attiecīgi tas arī rada šo vajadzību pēc agronomiem, rada šo vajadzību pēc speciālistiem ar augstu kvalifikāciju, kas tālāk varētu šo vērtību uzturēt un kaut kādā brīdī arī nest tā kā labumu kopā, nu, kopējai sabiedrībai. Nu ko, agronomija ir visai plaša, interesanta un diezgan labi apmaksāta profesija, tāpēc es gribu teikt, ka ir vērts strādāt šajā nozarē un apgūt to. Bet nākamajā reizē mēs brauksim noskaidrot vairāk par lauksaimniecības tehniku, izmēģināsim varbūt kādu no tām un uzzināsim, kur vispār var apgūt visu nepieciešamo, lai ar to strādātu. Tiekamies ar tevi nākamreiz. Čau!